Sveiks, mīļās sirdsdraudzenes! Ar jums kopā ir Viktorija, raidierakstā Sirdsdraudzenes, un šodien ciemos pie manis ir skaista jauna sieviete, Līva Eglīte. Sveika, Līva! Sveiki! Un šodien, mēs runāsim par Līvas ticības stāstu, par viņas pieredzi ar dziedināšanu, par ticību, par Dievu, par dzīvi. Tā kā es domāju, būs rīktīgi svētīga saruna, un esiet sveitīts katra, kas klausās. Tā kā, Līva, iepazīstini nedaudz ar sevi, kas tu esi un ar ko tu nodarbojies. Jā, esmu Līva Eglīte, kā jau tu minēji. Šobrīd man tāda lielākā dzīves telpa tiek aizņemta ar būšanu mācību asistentei Internacionālajā skolā Piņķos. Tātad tur paiet man lielākā dienas daļa. Es esmu mācību asistente 3. klasei, un tad strādāju ar bērniņiem un palīdzu viņiem visos mācību priekšmetos, kas vien viņiem ir, un asistēju ar mācībām un laboju kontroldarbus un mēģinu viņu mācību dzīvi atvieglināt, lai tā ir interesanta un radoša. Paralēli tam es rakstu. To gan es daru jau ilgstoši vairākus gadus, bet parasti tos stāstus un savu dzeju glabāju dziļi atvilknē ar domu, kaut kad. Bet pēdējo 2 gadu laikā tā rakstīšana tā lēnām sāka parādīties uz āru publiski, un tad man ir bijuši arī pirmie dzējas lasījumi un pirmie stāsti, kas ir lasīti tādai plašākai publikai, un tad es ļoti arī ceru, ka pavisam drīz tie tiks arī publicēti. Tad es arī darbojos ar vienu kāju performanču mākslā. Kā tā ir tāda, netik zināma joma Latvijā, kas nav teātris, ko daudzi paralēli jauc ar teātri, bet tā ir pilnīgi cita nozara. Tas ir mans darbības lauks. Man patīk daudz ko izmēģināt jaunu un visu laiku attīstīties un pieaugt un radoši dzīvot ar jaudu, ar spēku, ar prieku un citiem par izaicinājumu un citiem par svētību. Tā būtu tā mana dzīve šobrīd. Wow! Riktīgi jaudīgi tiešām tu arī draudzē vadīji un piedalies slavēšanā, kalpo slavēšanu. Jā, draudzē es vadu sieviešu lūkšanas. Mums ir katru pirmdienu sieviešu lūkšanas, tā kā tur es esmu atbildīga par to sfēru. Un arī slavēšanā, es piedalos, spēlēju bazitāru. Stilīgi. Un esmu arī aizlūdzēju komandā, tā kā, tāds pilns spektrs. Jā. Un tad skatoties uz tevi, to, cik tu esi, priekpilna un dedzīga, tā kā kur tu ņem savu prieku, no kurienes tas nāk? Tas nāk no Dieva. Tas absolūti, tas prieks, kas manī ir, ir tāda dziesma, vai ne, ka to pasauli nevar dot, vai ne, to prieku, ko dod Dievs, un tā tiešām ir, es to varu apliecināt, jo, kā jau mēs visi zinām, dzīve nav viegla, dzīve ir ļoti daudz izaicinājumu, un ļoti daudz lietas, kas ir jāpārvar ikdienā, un tiešām, ja tas būtu tikai tāds cilvēcisks prieks, kas arī eksistē un ir, un mēs to arī varam sevi atrast, un ar to viss ir kārtībā, bet tas tiešām ir īslaicīgs un tāds mirkļa prieks, vai ne, bet tas prieks un tā jauda, ko dod Dievs, kas ir daudz pārāks par ikdienu, daudz pārāks par to, kas ir mūsos. Protams, tad, kad tu dzīvo ar viņu tādās sasaistē, vai ne, ikdienā un kontaktā un vienā tādā plūsmā, tad, tu pilnīgi jūti, kā Dievs tev piepilda, un tad, kad tev nav, viņš saka, lūk, šeit ir atkal mans prieks, vai ne, un tu vari vienkārši smelties no tā, kā no tādas upes, vai ne, un tev nekad vairs neslāpst. Tā ir. Amen, tieši tā, prieks ir sākāk ar auglis. Jā, Slavu Dievam, ka mēs varam to piedzīvot. Un, tad pastāstīja, kāds ir tavs ticības ceļš, tavs atgriešanās stāsts. Mans atgriešanās stāsts ir ļoti īpašs. Es esmu tas cilvēks, kas nevar konkrēti pateikt, kurā dienā es atgriezos vai kurā dienā es kristījos. Es zinu, ka citiem ir tie datumi vai ne, un tā tālāk. Bet es zinu, ka man bija 11 gadi,
un es aizbraucu uz Ameriku, jo man bija operācija paredzēta, un mani tur pieņēma auģu ģimenē uz tiem 4 mēnešiem, kur laikā man tur bija jābūt, un Dievs tā iekārtoja, ka es biju kristīgā ģimenē. Jo es to ļoti labi atceros, ka tad, kad man vecāki pildīja milzīgās anketas par manu veselības stāvokli, par to, cik man ir gadi, kāds man tur augums un tā, un viss tāds. Un es vienmēr sēdēju blakus un vienmēr bija tā, ka es skatījās, vai viss rindiņas tiek aizpildīts. Jau no bērnības tāda, ka man ir jākontrolē situācija un jābūt, tā kā, vai jūs visi darāt pareizi. Es, protams, nesapratu angliski pārsvarā neko, ko tur man teica rakstīja, bet man bija jābūt klāt, jo tāda ir mana dzīve, vai ne? Un tad es atceros, ka viņi pārunāja gadījumu, kur anketā bija lūk šī sadaļa, kādā ģimenē jūs vēlētos, lai jūsu bērns atrastos. Un tur bija dot vairāki punkti, tā skaitā arī, vai jums ir vēlme, ka tas bērns ir reliģiskā ģimenē, vai jums nav nekas pret to. Un tad tur bija uzskaitīts visas reliģijas. Un es atceros, ka tajā brīdī man vecāki par to diskutēja. Protams, ko viņi tādam 11-gadīgam mazam bērnam prasīs, vai ne? Viņš neko nesaprot no reliģijas un tā. Un tad es atceros, ka man teica, lai viņi aizbrauc, un viņai tur ir tāda dažāda pieredze, jo Latvijā mēs zinām, ka ir kristietība, un tad ir cilvēki, kas netic Dievam, bet tur Amerikā redz ir daudz dažādas ticības iespējas, un viņai būtu labi redzēt ka ir dažādas ticības cilvēki un tā, un viņi ieķeksēja, ka, to ailīti, kur ir tā kā, ka ir vienalga, ka viņi ir atvērti, ka es varu būt jebkādā ģimenē, ar to domu, ja jau cilvēki ir gatavi pieņemt svešu bērnu uz 4 mēnešiem un nodrošināt viņam rehabilitāciju un apzināties to, ka iespējams man tur būs jācelā tur lielāko mēnešu daļu. Un es teiktu, tāpat jau tie cilvēki droši vien ir sirdī labi. Tad, lai tā mūsu līve tad piedzīvo to, kas viņai tur ir jāpiedzīvo. Bet tā gadījās ļoti liela dievjaušība, kā man patīk teikt, ka es visa tā vienalga kādā ģimenē nonācu kristīgā ģimenē. Un tas mans atgriešanās stāsts bija tāds, ka, šie mani Amerikas vecāki, kā es viņus joprojām saucu, viņi katru vakaru lasīja Bībeli pie vakariņu galda, un tad kopīgi aprunāja to izlasīto tēmu un aizlūdza. Un man tas bija negluži tāds jaunums, jo es atceros, ka mums skolā bija baltā stunda, kur mums nāca no Katrīnas baznīcas kuldīgā mācītājs Viesturs Piero, un viņš mums stāstīja Bībeles stāstus. Es atceros, tā bija 3. klase, un pēc tam viņš vienmēr skaitīja tēvreiz, un tad, kad mēs skaitījām kopā ar mācītāju tēvreiz, man vienmēr bija tāda ļoti silta sajūta iekšā. Bet arī tā nekas vairāk par to tālāk nebija, man ģimenē par Dievu nestāstīja, un tad, kad bruka Padomju Savienība, es zinu, ka man tētis kā tāds protests pret Padomju Savienību, viņš gāja uz baznīcu. Un kaut kādā brīdī mums arī mājās bija Bībele, un es atceros, tētis tur kaut ko šķirstīja un mēģināja saprast, bet par to tā nekad skaļi nerunāju. Un lūk, tajā Amerikā viņi lasa Bībeli un lūdzu, man sāk nākt tās atmiņas, jā, man taču bija 3. klasē, lūk, šis mācītājs, kas nāca, un es atceros tēti, un es atceros, ka man vectēvs vienmēr klusībā ieslēdzās istabā un lūdza katru vakaru Dievu, bet viņš arī par to publiski nerunāja, un es vienmēr atkal gāju un lūrēju atslēgas caurumu, kas nu tur notiek. Redzēju, ka vecās bija uz ceļiem, bet, tā, es zināju, ka viņam par to neko nedrīkst prasīt. Tālūk. Un man bija ļoti daudz jautājumu, un es prasīju jau tajā vecumā, man likās, ja ir Dievs, kāpēc ir ļaunums, ja ir Dievs, kāpēc ir citiem netaisnīga dzīve, kāpēc ir nabadzīgi cilvēki un slimi cilvēki, un visā tādi jautājumi man bija, un tā mamma ar tādu ļoti lielu gudrību man teica, ja man arī nav jautājumu, atbildes uz visiem taviem jautājumiem, tad Dievam gan ir. Un tu vari prasīt Dievam. Un
Un tas man likās tā interesanti, un es sāku par to aizdomāties, un es atceros, tad bija vēl tālsarunas tajā laikā, un es stāstīju par to vecākiem, un es saku, viņi tā katru vakaru tur lūdzu, un ko man ar to darīt, un es atceros, ka man mamma teica, Līva, tu vienkārši esi pieklājīga. Saliec rokas, aizver acis, un kādas tev problēmas, un lai viņi noskaita to savu lūkšanu, un tā kā, netais lielu scēnu par to visu, neiedziļinies tajā visā, viņi ir brīnišķīgi labi cilvēki, skaties, ko viņi ir gatavi tevs labā darīt, un piever acis uz to vakaru lūkšanu, paies kaut kā tas viss. Lūk, un tā es arī ļoti pieklājīgi acis ciet, rokas salikusi katru vakaru. Jā, tā kā mēģināju tikt tam pāri, bet iekšā jau kaut kas sāka raisīties. Un tad man Amerikas mamma nopirka man bērnu bībeli ar domu, lai es trenējos angļu valodas lasīšanā un izrunā. Man likās tā, forši, es aizbraukšu uz mājās un būšu vajag spicām meiteni, es tur būšu samācījusies angliski un varēšu ātri lasīt. Labi, viņi man iedeva bībeli, lai ir, es jau to stāstu zinu no tās 3. klases, kad mums mācītājs Pīro stāstīja, nekas jauns jau man nebūs. Un tad bija tā viena reize, kad es lasu, un man tā bībeli joprojām ir mājās plauktā, un es atveru, un tur ir tāda bildīte ar 3 tukšiem krustiem, kalns, un tur ir rakstīts, ka Jēzus nomira pār mums, lai mēs būtu glābti, tādā bērnu valodā, ka Jēzus piesiet krustā un tā, un es tā, es taču to zinu, un es lasu skaļi, un man pēkšņi pieskaras Dievs sirdī, un es sāku skaļi raudāt. Tā, un no tās bībeles nāca tāda gaisma ārā. Un es nesaprotu, kas notiek, un man paliek par to kauns, kā es tā tagad izgāžos, un kas tur tagad notiek, un es izskrienu ārā, tur pagalmā viņiem sētā, un es raudu, un iznāk tā man Amerikas mamma laukā, viņa man apsēž blakus, un viņa man vienkārši ļauj raudāt. Un tad viņa beigās saka, kas man liek tā raudāt, un es saku, bet Jēzum nevajadzēja par mani mirt. Es neesmu neko slikti izdarījis, un man ir viņa žēl, un kāpēc viņam vajadzēja nomirt un mocīties, un man nāk lūk šī atklāsme par Jēzus upuri. Un es saku, nē, es gribu, lai viņš ir dzīvs, un viņa saka, viņš ir dzīvs, viņš ir augšām cēlies. Tad viņa man izstāstīja šo evaņģēliju vēsti, un prasīja, vai es nevēlos iecināt Jēzus sirdī, jo viņa saka, man šķiet, ka viņš klāvē šobrīd pie tavas sirds. Un tā es tur noraudājusies pilnīgi sarkaniem vaigiem, pieņēmu Jēzus savā sirdī, un tad jau, protams, palēnām es skatījos, kā man dzīve mainās, un ienāk tas prieks, un tad es atbraucu mājās, un es pateicu vecākiem, ka es iešu uz svētdienas skolu, un tad jau bija, un tad viņi teica, jā, tur jau māca tādas labas lietas, un tad jau bija jauniešu vakari, un tad jau bija jaunatne ar misiju, un tā jau man tas ceļš tā palēnām auga ar vien tuvāk Dievam. Jā, bet mans atgriešanās stāsts, lūk, ir šāds. Wow, slavu Dievu, tiešām viņš ir uzticams un varens. Viņš ir uzticams, jā. Ok, tu pastāstīji par savu veselību. Kāpēc tu biji Amerikā? Un tā kā, kas ir tas, ar ko tu saskaries savā ikdienā? Jā, tātad es esmu no bērnības piedzimusi ar bērnu cerebrālo trieku. Un šai diagnozē ir tādi 3 paveidi. Vai nu tev ir ietekmētas roku kustības vai kāju kustības vai, piemēram, viena ķermeņa puse, ja? Tad tas būtu rokas un kājas. Reizēm tā ir arī runa, bet paldies Dievam, man tā diagnoze ir tāda ļoti viegla, jo man ir ietekmētas tikai tātad kāju kustības, un tā ir tā motorikas daļa. Tad tas nozīmē, ka smadzenēs tā daļa, kas atbild par kustību centru, tur tie signāli neaiziet līdz galam, viņi ir traucēti, un līdz ar to tad mana gaita arī ir traucēta, jo tie impulsi nenonāk pietiekamā ātrumā
tātad no smadzenēm līdz kājām, ja, vai tad viņi ir traucēti un vāji, tas signāls ir vājš. Līdz ar to mana gaita ir tāda, ka es kliboju, un tad es, nevaru tur ātri paskriet, nenormāli ilgi lēkāt, ir tādi ierobežojumi, ja. Man balans ir arī tāds, ļoti, to var uztrenēt, bet tāds vājš, piemēram, no riteni, es nemāku braukt, kaut gan es varu tehniski to darīt, bet, es atceros, ka man pēc operācijas pat ieteica, trenējot balansu, tev jābrauc ar riteni, bet, ka man tā apmācība droši vien būtu 2 mēnešu garumā katru dienu, ja citiem tās ir varbūt 3-4 dienas, vai ne? Un tad neviens neuzņēmās lūk šo milzīgo rūpu par mani, jo es jau biju 11-gadīgs bērns un tāds, ja krīt, tad krīt, vai ne? Un tad es tur sākumā baigi mēģināju, bet tad tur bija 2 cilvēki, kas bija apņēmušies man iemācīt, bet tā mēs arī visi kopā padevāmies, un tā, ja nav, tad nav, vai ne? Tā kā tā ir tā mana diagnoze, un ar to tad es sadzīvoju katru dienu. Mm-hmm. Un tad tu teici, ka tu biji Amerikā uz kaut kādu procedūrām un tam līdzīgi. Tad kas ir vēl bijis tas, ko jūs kā ģimene un tu esi darījuši tā kā šīs diagnozes sakarā? Jā, tātad Amerikā, kas notika, man veica operāciju, jo tas arī viens no tiem tiem blakus efektiem šai diagnozē ir tas, ka ir ļoti spēcīgs muskuļu tonus, ja? Tad muskuļi ir savilkti, un viņi līdz ar to visu laiku ir tādā, viņi ir saspiesti, viņi ir īsti, viņi nav līdz galam izstiepti, un ir tā tendence staigāt uz pirkstgaliem. Un tātad Amerikā man zem ceļa iztaisīja tādus iegriezumus un salika tādas trubiņas tajos muskuļos, lai viņus mākslīgi izstieptu garus, jo tehniski man ķermenis automātiski tos muskuļus rauj visu laiku kopā, ja? Un tad ir šīs trubiņas, un viņš viņas neļauj vairs savilkt atpakaļ. Līdz ar to es staigāju uz pilnas pēdas, ja? Tad tas ir tas, ko viņi izdarīja. Otrs ir, ka man gūžās arī ir iegriezumi, kas izrotēja tās gūžas tā, lai man nav deformācija, ka es staigāju, jo es būtībā staigāju ar pirkstgaliem uz iekšu bērnībā, un bieži vien patēs sevis klupu, tāpēc, ka es sapiņķerējos savās kājās. Un tad tās 2 lietas, un tad vēl man ir sānos iegriezumi arī, augštilbos, ja, kur tur arī man izrotēja tos kaulus ar skrūvēm, man ir 12 titāna skrūvis kājās. Tātad, lai nebūtu šī deformācija, ja, lai man kājas būtu taisnas visu mūžu, ja, un man arī daudz prasa, vai tā slimība progresē un attīstās, un vai paliek ar katru gadu trakāk, tā nav. Šī ir tātad diagnoze, kura, kāda viņi ir, tāda viņi ir, ja tu piedzimst ar šādu vieglumu, ja, tad viņi arī tādi paliek, ja, tur nav tā, ka ar gadiem kļūst sliktāk. Ir cilvēki arī ar šo diagnozi, kas piedzimst ratiņkrēslā, ja, un arī šo diagnozi var iegūt pēc kaut kādām milzīgām galvas traumām, ja. Jo tas ir tas, kas tev smadzenēs, tad izkustina šo kustības centru, ja ir arī dzirdēts, ka pēc milzīgām tur mašīnu avārijām un tā tālāk cilvēkiem ir šī trieka, bet 80% gadījumu tas ir tad dzimšanas defekts. Tā, un tad tas ir tas, ko man izdarīja Amerikā, bet es atceros, ka arī tad, kad man bija 6 gadi, tad es biju pirmo reizi Ungārijā, ārzemēs, aizbraukus ar vecākiem, un es biju uz tādu rehabilitācijas centru, un tad arī man tur lika vingrot, un pārsvarā tā bija vingrošana un visādas dūņu vannas, lai tos muskuļus atslābinātu un mākslīgi tur mēģinātu stiept un dot viņiem kaut kādu atvieglojumu dzīvē. Tā. Mm-hmm. Ok, un tātad tu 11 gados vai ne pieņem Jēzu, vai ne, tad sākas tavs ticības ceļš, kā gāja ticība un tava realitāte, vai ne, ka tev ir šis no dzimšanas, vai ne, defekts, kā tu teici, un tā kā sadzīvot ar to, ka tu it kā Dievs ir, vai ne, un viņš ir labs un tam līdzīgi, bet tava realitāte ir skaudrāka. Ko tu par to saki? Jā, ir ļoti interesanti par to domāt, jo tad, kad es biju maza,
un es sapratu vienā brīdī, hei, es esmu atšķirīga. Man likās, man bija kaut kādi 5-6 gadi, kad es sapratu, jā, tas nav kaut kas man kādu dienu pāries, ja man kaut kā pirms tam likās, ka tā ir tāda, slimība līdzīgi kā gripa, vīrusu, man arī vecāki nestāstīja par to neko, tāpēc, ka iespējams, diez vai es saprastu, vai viņi negribēja man sapnāt. Un man arī tā dzīve bija bērnība bija diezgan skaista, man bija jau no bērnības ļoti daudz draugu, un man nekad šie draugi nelika, viņi redzēja, ka es esmu atšķirīga, bet viņi man nekad neprasīja, vai arī, ja tie bērni uzprasīja, kāpēc, tad es teicu, ka es nezinu, jo es jau arī nezināju, man likās, kā, es sev pazīstu tikai šādu. Un tas tā, zini, kā bērniem viss ir vienkārši, kāpēc tev tā ir, man ir tā, vai es nezinu, kāpēc tā, un tu spēlējies tālāk, vai ne? Un tad man kaut kā likās, man jau droši vien, ka tas izaugšu liela, man tas pāries, jo, protams, ka es nevienu pieaugušu cilvēku neredzēju tādu kā es, un tad man likās, tā ir kaut kāda bērna kaite, ja, tā. Bet tad, protams, tu nāc vecāku un kļūsti vecāka, un tu saproti, tas, jā, ka tev tajos 6-7 gados ir tā apziņa, ka tas ir uz mūžu, un tad, kad es kļuvu par kristieti, tad bija tāds ļoti interesants gadījums, ka jā, man bija tās domas par to, kāpēc Dievs pieļāva, ja? Jo, ja pirms tam es dzīvoju bez šīs Dieva apziņas, man likās, gadījās. Dzīvē ir nelaimes, man arī gadījās, man nepaveicās, tas ir šausmīgi, no vienas puses vai ne, kāpēc man tā ir, bet, tā baigi domāt un tagad analizēt, man jau no tā labāk nekļūs. Un to es tā pieņēmu kā faktu, ka dzīve nežēlīga, un tu vienkārši tā kā norīto un dzīvo tālāk. Un tad, lūk, ir šī Dieva apziņa par mīlošo tēvu, kas visus mīl vienādi un kas visiem vēl labu, un liekas tā, bet tā kā īsti man liekas kopā, vai ne, tā bilde. Jā, man liekas, man bija 18 gadi, kad es ļoti to pārdzīvoju, tādu netaisnību, man likās, ka Dievs ir netaisns, kāpēc viņš to pieļauj, ja viņš ir viss varens, tad kāpēc viņš man nedziedina. Un bija kaut kāds ļoti tāds aktīvs posms, kad es ļoti par to iestājos un es lūdzu un Dievam pieprasīju, jā, dziedināšanu. Bet tad nāk tā apziņa, ka jo tu vairāk uz to koncentrējies, jo tev jau paliek tikai grūtāk, vai ne? Un tad tu to vienā brīdī atlaid, un tu saproti, ka Dievs ir Dievs, un es atceros, ka vienā reizē man Dievs ļoti konkrēti pateica, tev pietiek ar manu žēlstību. Un mans spēks tavā nespēkā varens parādās. Un ka tā būs tā liecība, ka es gribu, ka tu savā nespēkā, ka tu darīsi lielas lietas, un ka tas iedrošinās citus, varbūt viņu nespēkā, kas varbūt nav fizisks nespēks, varbūt kādam tas ir kaut kādas citas lietas, ar ko viņi cīnās, vai ne? Un ja viņi varēs pateikt, hei, bet ja Līva var, tad es arī varu. Un ka patiesībā tas nav par tavu egoistisko mazo vēlmīti tagad būt veselai, bet tas īstenībā ir par, tā kā skaties plašāk, ko tu ar to savu nevarēšanu vari caur Dievu pateikt citiem. Un tad es ļoti nomierinājos, un es arī sapratu, ka man no Dieva nekas nav jāpieprasa, jo gal galā viņš ir Dievs, un es nesaku, ka Dievs nevar dziedināt, ja viņš to kādreiz manā dzīvē šeit uz zemes izdarīs, es par to būšu absolūti priecīga un pateicīga, bet tas vairs man nav tāds uzstādījums, ko es Dievam pieprasu, vai ne? Jo es tiešām zinu, ka man pietiek ar viņa žēlstību. Un es to piedzīvoju brīnišķīgā veidā,
ir reiz, kad es esmu ritīgi nomaukusies uz ielas, jā, tev kaut kas sapinās, un vienkārši es esmu tāda flat face, jā, un tajā brīdī tu piecelies, un, protams, ka tur cilvēks skatās, un tevi, man liekas, tā zem atveries, jā, bet tajā brīdī ir, es tā nopurinos, un tā, bet man pietiek ar Dievu žēlstību, es varu iet tālāk. Jā, labi, nokrita, bišķi zilums ir, jā, fine, bet es eju tālāk, vai ne? Ka dzīve ir kaut kas vairāk par to tavu fizisko, tas laikam ir tas, ka, jā, ir bija gadi, kad es par to mocījos, bet tas bija tāpēc, ka es biju ļoti sakoncentrējusies tieši to savu, es gribu būt vesels, gribu būt tādu, un Dievs saka, bet skaties pāri par to, tu esi kaut kas vairāk kā tavas kājas. Vai ne? Un tas nenozīmē, ka viņam nav svarīgi man dziedināt, un ka viņš to nevēlas, bet tava ikdiena ir kaut kas vairāk par tavu diagnozi. Tava identitāte nav tava diagnoze, tava identitāte ir Kristu, un Kristus tevi redz pilnīgu. Vai ne? Un tā es arī dzīvoju. Slavu Dievam tiešām, un tu vēl pie tam, vadi lūkšanas, vai ne, tā kā draudzē, un tu noteikti, tu tici dziedināšanai, vai ne, tu tici Dieva brīnumiem un varenajam spēkam, un tu lūdz par cilvēkiem, vai ne, un tad kā tu sadzīvo ar to, ka Dievs dziedina, kādus cilvēkus, un viņš dara brīnums un tam līdzīgi, vai ne, un tad varbūt tās, ko tu vari ieteikt tiem, kuri, cīnās ar kādām grūtībām, veselības problēmām, kādām diagnozēm, un viņi lūdz, bet viņi nesaņem šo dziedināšanu, ko tu viņiem varētu teikt? Atdot to visu Dieva rokās. Tas ir tas tiešām atlaist. Jo ir brīži, kad ir jāiestājās par dziedināšanu. Mums ir sieviešu lūkšanās bijuši tādi gadījumi, ka tu pilnīgi jūti, te ir neatlaidīgi jālūdz. Te ir lūdzam ne tikai pirmdienas vakarā, kad mēs nākam kopā, bet lūdzam katru vakaru, un tu pilnīgi jūti, ka šis ir jāizlūdz, jā, un notiek brīnumi, un cilvēks tiek dziedināts, un pat no tādām smagām saslimšanām, jā. Un tad ir tādas lietas, jā, ne tikai es, bet citi, vai ne, kur mums kristīgi cilvēki apkārt un draudzē gadiem cīnās ar kaut kādām veselības problēmām un lūdz, un tic no visas spēka un sirds, un nenotiek lietas, un tad es saku, bet atdot to Dievu rokās. Viņš zina. Un Dievs ir brīnuma pilns un spēcīgs un visvarens. Un ja tas būs viņa prāts, viņš tevi dziedinās, vai ne? Un varbūt, ka tas nenotiek vienā dienā, varbūt arī mana dziedināšana notiek pa mikromilimetram katru dienu. Es nezinu, jā, varbūt es esmu milzīgā procesā. Tā kā es vienmēr saku, tā, ka ir tāda divu veidu dziedināšanas, ir tā brīnuma dziedināšana, kad ir uzreiz un viss, un cilvēkam izaug kāja, cilvēkam izaug roka, jā, tā tas notiek, un tad tas ir tas brīnums. Bet tad ir dziedināšana, kas var notikt palēnām, un viņi var notikt neredzamā veidā, un tad vienā brīdī tu attopies, hei, man vairs nesāp tā mugura, vai ne? Tā. Un es ticu arī, ka Dievs lieto ārstus un dažādā veidā arī caur citiem līdzekļiem Dievs spēj dziedināt. Jā, slavu Dievam tiešām. Es arī esmu ar to personīgi saskārusies un lūgs Dievam, lai viņš man dziedina jau gadiem. Un neesmu piedzīvojis vēl tā kā varbūt tās to, bet tiešām tas ir par Dievu, par viņa plānu un par to, ko viņš ir gatavs man uzticēt, kamēr es lūdzu, ko viņš vēlas man atklāt. Un es arī esmu lūgus par citiem cilvēkiem, tā riktīgi līdz asarām, kad tā kā lūdzu Dievs glāb, un tas nav noticis. Un tad mums kā miesīgam cilvēkam ir grūti ar to sadzīvot, to pieņemt, bet kad Dievs ir Dievs, tā kā ļauj Dievam būt Dievam, viņš zina laika sākumu un beigas, viņš zina katra cilvēka stāstu, viņš zina, kur viņš vēlas tevi vest, un man vienkārši tas ir jāpieņem ticībā, ka viņš zina labāk. Es neesmu Dievs, viņš ir Dievs. Un arī tas, ka katrai lietai ir savs nolicis laiks zem zemes un zem debesīm, jā, un virs zemes un zem debesīm, un tiešām katrai lietai ir savs nolicis laiks, un varbūt, ka tā diena tuvojas, un lai Dievs dod, vai ne, ka jūs lūdzat, un visi, kam ir kādas veselības problēmas vai vienalga, vai ne,
ka tas notiek un ir jāturpina lūgt. Un arī es joprojām reizēm, kad ir grūtākas dienas ar visu to man iešanu, es Dievam saku, Dievs dziedini, tā, vai ne, es esmu gatava, es vairs nevēlos, vai ne, sajust šīs sajūtas ķermenī, reizēm viņas ir nogurdinošas, vai ne, bet tajā pašā laikā es atceros, bet nē, es esmu vairāk kā mans ķermenis, kurš nolietosies, kurš tāpat nolietojās jau paralēli, vai ne? Un es saku, nē, labi, tavs spēks manā nespēkā ir varens, man pietiek ar žēlastību katru dienu, un es rokos tik uz priekšu, tā. Jā. Tieši tā. Un gal galā mums ir šis apsolījums Jāņa atklāsmes grāmatā, vai ne, ka tad, kad nāks viņa valstība, tad nebūs vairs bēdu, nebūs asaru, nebūs nāvis, vai ne, un tā kā šī dzīve, tas ir tikai tāds īsts mirklis tiešām, un jā, ka mums ir cerība. Un man liekas, man debesīs būs jauns ķermenis, es tur varēšu darīt visas tās lietas, vai ne? Un ja tā padomā, te mēs dzīvojam tādu mazu milimetriņu, vai ne? Ka tā mūsu dzīve jau ir mūžīga. Un ja tādā plāksnē es skatos, tad man liekas, es varu izturēt, Dievs man dots, es spēju, viņš ir tik žēlstības pilns, ka es līdz saviem 40 gadiem nodzīvojis, un man pa lielam nav bijušas kaut kādas milzīgas krīzes ar manu diagnozi, man reizēm vairāk sāp mugura, un reizēm, es nokrītu, man ir zilums, paiet nedēļa vairs nav. Tie ir sīkumi, un es domāju, pret mūžību, kas tas ir, vai ne? Tā, un kaut kā, un tas, ka es esmu dzirdējis, ka cilvēks saka, pāris reizes, Līvija, ja tu to vari izdarīt, tā kā savā nespēkā, ko es te čīkstu, tur divānā ar čībām sēžot, tā, un ka tu esi tas iedvesmas avots darīt par spīti kaut kādiem ārējiem šķēršļiem, es domāju, tad es arī saprotu, ka man ir kaut kāda misija paralēli, vai ne, tam, un arī Dievs jau Bībelē saka, ka vai ne, to, ko pasaule redz kā tādu ģeķību, vai ne, vai tas, kas pasaulē ir mazs, to Dievs ir izredzējis, vai ne, savai valstībai, un tā kā, lai liktu kaunā tos pasaules gudros, vai ne, un ir kaut kādas lietas, ko ārsti man bērnībā bija teikuši, tu jau šo nekad, un es to varu darīt, vai ne, un tad es saprotu, ka tur ir tā Dieva žēlastība arī, ka jā. Halleluja, tiešām. Jā, iemācīties skatīties uz šo dzīvi caur mūžības perspektīvu, vai ne? Jā. Ka tas ir kaut kas vairāk par to, ko mēs šobrīd redzam, ka Dievs ir labs Dievs tiešām, un viņš ir uzticams, un es arī domāju par Niku Vujačiču, kurš piedzima bez rokām, bez kājām, vai ne, un tad pusauģu gados, viņš domā, ka viņš ir kļūda, viņš sev riebjās, vai ne, un viņš grib izbeigt savu dzīvi, bet tad viņš tomēr to neizdarīja, un Dievs tagad viņu ir lietojis jau vairāk kā 20 gadus, vienkārši iedvesmojot cilvēkus, tiešām reāli parādot, ka Dievs ir varens pat tavā tajā nespēkā, tavā salauztībā, tavā fiziskajā nespēkā. Tas ir tiešām vareni, un kad mēs redzam cilvēkus, kuri turpina iet, neskatoties uz viņu ierobežojumiem, uz viņu situācijām, apstākļiem, kuri turpina slavēt Dievu, tādi cilvēki mums ir tik ļoti vajadzīgi šeit uz zemes. Jo, redzi, es vēl arī tā domāju, ka Dieva valstība jau ir pieejama visiem, vai ne? Un kas tā būtu par liecību, ja Dieva valstība būtu pieejama tikai tiem, kas ir perfekti, kam viss dzīvē notiek, kam ir perfekta veselība, kam ir perfekta karjera, kam ir nauda, un tad mums būtu tāds kaut kāds labklājības Dievs, kas pa saviem vārtiņiem ielaiž tikai tos, kam viss ir kārtībā, bet Dieva valstība jau ir ikvienam pieejama arī tādiem kā mēs, vai ne, kam ir kaut kāda nepilnība, un Dievs saka, nāciet pie manis visi, vai ne? Un es arī domāju, ka Jēzus augšām cēlās un pēc tam parādījās mācekļiem, viņam joprojām bija šis caurdurtais ķermenis, vai ne? Viņam nebija šis perfektais ķermenis, kur viņam vairs nav brūču, vai ne, viņam vairs nav rētu. Viņš teica, lūk, skatiet, es esmu caurdurtais Kristus, bet ar visu to, ka
tas parāda to, ka jā, es pieņemu visus, jā, es pieņemu arī tos, kas iet cauri grūtībām, kam ir ķermenī kaut kādas grūtības vai sirdī vai dvēselē, jā, šis caurvirtais ķermenis dvēselē, jā. Šeit lūk, vai ne, kad nekādā ziņā viņš to nepadarīja vairs neredzamu vai nevienam brīdī neteica, redz, manas rētas vairs neko nenozīmē, ne, tās nozīmē, jā, un mums jau katram ir dzīvē kādas rētas, vai ne, fiziski vai garīgi, un Dievs saka, es pieņemu jūs ar visām tām rētām, un jūs esat pilntiesīgi locekļi manā valstībā. Wow. Man šķiet, ka tas ir ļoti, tā, ik pa laikam sev jāatgādina, ka Dievs neaicina savā valstībā perfektos, bet visus, vai ne? Dievs nevienam nav apsolījis līdzvērtīgi vienādu taisnīgu dzīvi. Ja? Tad, kad viņš deva tos talantus, viņš teica, tev ir 1, tev ir 2 un tev ir 3. Ja? Viņš neiedeva visiem 3. Tā kā Dievs nedod visiem absolūti vienādu starta pozīciju, ja? Bet ir svarīgi, ko tu dari ar to, ko Dievs tev ir iedevis. Vai ne? Un tu vari pat teikt, ka jā, Dievs savā taisnīgumā ir netaisnīgs. Pirmajā mirklī tā šķiet, ja, kāpēc mums visiem nav vienāds iespējas, kāpēc mēs visi nevarējām piedzimt tur un tur, tādā valstī, tādā ģimenē, kāpēc mums visiem nav tāda darba piedāvājuma, vai kāpēc mēs visi neesam veseli piedzimuši, ja. Bet nav jautājums par to, kāpēc, bet ir jautājums, ko tu dari ar to, kas tev ir iedots. Labi, manam varbūt ir iedots šis viens talants, ja? Ko es ar to daru? Vai es viņu ieroku zemē, apglabāju, apraudu katru dienu un vaimanāju, ka tagad man arī vispār to tagad atņems un kas būs, ja? Vai es izspiežu maksimumu no tā? Un tāpēc arī man šķiet, jā, Dievs nav tikai vienā veidā labs vai vienā veidā taisnīgs, ja? Viņš mums katram dod to starta pozīciju citādu, bet viņš dod mums visiem vienādu žēlastību, viņš mums dod visiem vienādu labvēlību, ja, darīt ar to, ko viņš mums ir piešķīris labas lietas, vai ne? Viņš mums visus vienādi mīl, bet uz tā stadiona, ja, viņš mums katru noliek citā starta pozīcijā. Un tā tas ir, un to tu pieņem, un tur sākās tās sāpes un sarūktinājums uz Dievu, ja mums šķiet, ka mums visiem jābūt vienādā strīpiņā. Ja? Dievs to tā nekad nav savā vārdā apsolījis. Vienam ceļš ir garāks, vienam grūtāks, bet Dievs piešķir savu žēlastību tajā visā, un tad, ja arī ir šī izpratne, tad arī nav tas sarūktinājums vairāk, tas kāpēc man, kāpēc mums visiem nav vienādi, tāpēc, ka dzīvē tā nav. Un mēs arī redzam ikdienā, ka dzīve nav visiem vienādi skaista vai vienādi grūta. Tā. Amen. Tieši tā. Šī ir bijusi vienkārši fantastiska saruna. Tiešām lielu paldies tev par atklātību, par tavu prieku, ko tu nes, jā, ka tu kalpo, ka tu ej uz priekšu pilnā jaudā. Tu esi sieviete pilnā jaudā reāli. Un slavu Dievam par to, jā, ka tu vari parādīt cilvēkiem, ka mani ārēji apstākļi neietekmē to, kas ir Dievs, kādu prieku viņš dod. Jā, tā kā, ka viņš ir neizsīkstošs tiešām avots, tā kā paldies tev, ka padalījies. Es tiešām zinu, ka šis būs par svētību daudzām mūsu klausītājām. Un jā, tiešām esiet svētīts, paldies Līva, un tad jau tiekamies nākamajā reizē. Pavisam noteikti, jā, esiet svētītas. Tu klausies raidierakstu Sirds draudzenes. Tu vari atbalstīt šo kalpošanu ziedojot, kā arī publicējot savu saturu Sirds draudzeņu sociālajās platformās. Uzzini vairāk mājaslapā sirdsdraudzenes.lv.